Rodion, kā pavadījāt šo dienu? Atpūtāmies no rīta, tagad bišķi patrenējāmies. Un domāju, ka atpūtīsimies, pagulēsim bišķi rīt no rīta, bišķi ilgāk. Un tad notrenēsimies un būsim gatavi. Pārspraut pāri arī Forziņiem. Tas jums tās iekšējais jociņš treniņā? Tas bija tās jociņš, jā. Mans ar Žanu inside jokes. Ok, Francijas spēles. Redzēju visu vakardienu? Jā, es biju zālē, pastījos to spēli treneriem. Viņiem smagi gāja par godību pret Kanādu, bet es domāju, ka mums iesadā visas iespējas ir. Mēs vēl varam cīnīties ar viņiem un ir pilnībā visas iespējas. Tev būs pieaugušo līmenī pirmā spēle pret Franciju, man liekas, ne? Man liekas, ka jā, pirmo reizi. Kur Džeks tu īpaši gaidi satikt laukumā? Es Matijas Lasorte, es ar viņu spēlēju kopā Partizānā. Pret viņu gribas uzspēlēt pret Aizēja Kornieru, arī ar viņu spēlējis Amerikā. Nando De Colo gribas pasakt, jo viņu sekšu arī man teica, ka viņi kā tā arī viss, Batum arī. Ja viņš bija mans mīļākais spēlētājs kādreiz, interesanti pret viņu uzspēlēt būs. Kāds plāns ir, kā tu redzi, ko mēs varam likt pretī viņiem un cik ievainoti varbūt viņi ir? Viņi noteikti būs daudz agresīvāki, cenšoties pierādīt, ka nē, tas bija pārpratums pirmajā spēlē. Man liekas, ka mums vajag mazāk kļūdas pieļaut, ja mēs ļoti daudz kļūdas pieļaujam. Jānospēlē pozicionālā basketbolā, jāizpilda visu nosacījumu, ko treners mums lika. Mēs troļiņi izgājām visas tās viņa kombinācijas. Vienkārši jānospēlē viss precīzi un bez kļūdām, jo ja mēs kļūdāmies, tad viņi to uzreiz realizēs ātrajā uzbrukumā un trīs punktu metienos vieglījos. Tāpēc tas, man liekas, pat būs galvenākais no mūsu rītdienas spēlē. Un arī, protams, dalīties ar Bumu, kā mēs darījām to pret Lebanonu un spēlēt kopā. Ko tu redzēji pirmajā spēlē francūžiem? Varbūt iedod tādu sajūtu, kas ir, cik viņi ir atlētiski un ko tas maina laukumā? Viņi spēlē fizisku basketbolu ļoti. Viņi ļoti labi viņiem vietu low postā. Tur būs ļoti grūts, ļoti liels problēmas, bet tur būs jācīnās pa vietu. Viņi arī spēlē ļoti gudri un ļoti labi dalās ar Bumu. Viņi ļoti daudz ilgus laikus spēlē kopā, man liekas, tos visus tos posmus. Un viņi ir pieraduši spēlēt viens kopā ar viens otru. Tas, ko es pamanīju. Viņi baidās no mūsu tālmetieniem. No kā viņi baidās? Tālmetieniem. Jā, tas gan. Tas visi no tā baidās. Mēs esam metēji valsts un protams, ka viņi no mūsu tā baidās. Labi, lai izdodāt. Problēmas ar to. Mūsu zeme? Latvija. Paldies. Nu, Kristap, pasaules kausa esam iesākuši skaisti, vai ne? Jā, labi uzvar, bet svarīgākās spēles ir nākamā un aiznākamā. Ko tu pats piedzīvo ārpus treniņiem Indonēzijā? Ko es piedzīvoju ārpus treniņiem? Neko, palām. Taisu savu rehabilitāciju, ja, un esmu ar komandu treniņos sapulcēs. Un kaut kādā pastaigā izēja, bet te ir tāda... Sūtoņi, ka nav tā, ka baigi ilgi gribas staigāt apkārt pilsētu, jūs jau gan jau esat izjutuši ar tagad. Kā tev pašam trīnē sēžot tā sajūta un vādrāk ņudoņi tāda, ka, kas notiek laukumā, par to, kas notiek laukumā? Jā, protams, tāds jūt jau līdzi komandas biedriem un tomēr, es saku, nereāls darbs ir ielikts, jā, un gribas tos augļus saņemt, tā kā, es saku, rīt būs, es domāju, tāda ļoti jaudīga spēle. Un vienā spēlē var jebkas notikt, tā kā mēs mēģinām sagatavot, cik mēs labi varam un uzstāstīt kādu pārsteigumu. Kas ir tie pirmie soļi, ko tu veici savā atvesļošanās procesā? Principā izvairīties no kaut kādām asām kustībām, no sāpēm, ja tad man tiek ļoti kontrolēts, kā man kaut kas parādās, tā man uzreiz piebremzē. Jā, turpin tur tās kaut kādas procedūras taisīt, kas man ir nepieciešams tagad. Jā, viss iet pēc grafika. Nekas super sarežģīts, vienkārši vairāk to pēdu vienkārši jāatpūtina, lai viņi tā kā nomierinās un tad jau varēs atkal iesākt pamazām. Progress jūs šajā visādā atlapšanas procesā? Jā, ir progress noteikti. Gribētos, protams, lai ātrāk ir jā, bet kā ir tā ir un pamazām ir jābūt ar vēsu galvu un tad jau uz sezonas sākumu es būšu vairāk nekā gatavs. Kāpēc boks nav kājās? Kīmās ārtāk vai sāp? Nē, es jau pabeidzu savu treniņties, nomainīju čībiņas uzvilk. Es te sāku kaut ko akstīties mētāt, bet nu jā. Cik bīstami Francija? Pieredzējusi komanda, protams, ka viņi ir, es domāju, ka favorīti šī spēlē. Bet mums vienalga. Mēs gribam minēt šo spēli, par kur katru cenu mēs viņu gribam minēt. Tā kā, saka, izdarīts maksimums gatavošanās posmā. Rīt ir jāsakrīt lietām mūsu virzienā un tad arī būs pārsteigums.
no savas puses čekiem dot kāds padoms, kā piemēram to bērs spēlēt. Jā, jā, šodien bija sapulce, skatījāmies Viģiku un kaut kādas lietas, jā, ko vienkārši no un to jau principā visiem zināmas lietas, tas jau nav nekas tāds, ko es tur pateicu, bet jā, nu, kaut kādi mazi detaļi, kas varbūt var tos kaut kāds divus punktus izmainīt, četrus punktus izmainīt spēlē, un tas jau var izmainīt arī iznākumu. Vismaz vienu detaļu vari pateikt. Vienu detaļu, nu. Treštāks varbūt kaut kāds. Gobēram, kas nebūt. Pēc spēles, tas kā, nu labi, tas viņam tāpat nekur neaiziet, bet mums vienkārši jābūt gudriem, ir jāzina kaut kādas viņu vājās vietas un, tas tā ir tāda spēle, kur tā ir viena spēle, un vienā spēlē var iziet uz kaut kādām viltībām, uz kaut kādām lietām, un tas arī ir tas, kas mums ir jāizmanto. Kā domā, Franci ir papildus spēdējies pēc saldienu kanādājiem? Es domāju, ka noteikti. Es domāju, ka viņi iznāks super tādi uzvilkti un tur gatavi, ja tur mums pārēt pāri, kas nenotiks. Un tad, kad nāks spēles beigas, man viegli runāt, jo es nespēlēju, ja, bet tad, kad nāks spēles beigas, es ticu, ka tas viņiem var nostrādāt pret viņiem, tas papildus spiediens, un iespējams, tur var būt kaut kādas kļūdas gadīsies no viņa puses, uz ko mēs ļoti ceram. Francijas izlases ļoti slavē veidi, kā Latvija ar Libānu tika ar tiem metieniem. Ja metieni neaiziet, ko mēs vēl varam likt pretī? Nu, mūsu aizsardzībai jābūt, jebkurā gadījumā rīt, ja, krīt vai nekrīt, mums tur ir jābūt. Nu, maksimālākā cīņa, kāda var būt, ja. Un tad, jā, jāpaveicās uzbrukumā, jāiekrīt mūsu metieniem, un tad, es saku, lietām jāsaliekās pareizi priekš mums, un mēs esam uz to spējīgi. Piepildīs viena indonēziešu sapni, kurš uztetovējis tavu vārdu uz plecu? Protams, jāsatiek viņš ir, jā, cerams, ka rīt pirms vai pēc spēles un satikšanā. Es dzirdēju, ka par tevi ir diezgan liela interese no vietējiem, pats to izjūti. Jā, es pirms pēc pēdējās spēles gribēju ar kājām pastaigāties, un tur bija kaut kāds milzīgs rinds jau uz nākamo spēli, laikam vai kas. Tas beigās man pagāja kāds laiciņš, kamēr es tiku līdz viesnīcai, zin kā, ka visi gribēja apstādināt un pafučēties un tā tālāk. Tā kā noteikti ir liels atbalsts, un viesnīca arī uz vietas visu laiku ir cilvēki, kas gaida jau ar parakstiem tā tālāk. Tā kā vienalga, kad izienu istabiņš ir uzreiz, tu jūti to atbalstu un to fanātismu. Tā kā, bet jebkurā gadījumā tas paņem kaut enerģiju, bet tas ir patīkami. Mūsu zeme? Latvijā! Paldies! Dramatiski paizkāja projām nopis. Čau! Paldies, ka atnāk! Palīd!